Nu, ko, draugi, esiet sveicināti. Prieks jūs redzēt kārtējā nodarbībā, mūsu iesvētas mācībā. Mēs esam līdz šim pietiekami daudz runājuši par ētiskajiem principiem, par to, kas ir tie likumi, principi, kuri palīdz mums šajā pasaulē kopīgi sadzīvot. Un tas ir kaut kas, kas mūs vieno. Jo mums ir jādzīvo šajā pasaulē, un mēs visi gribam dzīvot pietiekami labi, iespēju robežās nedarot viens otram pāri. Un es ceru, ka jūs cauri šīm lekcijām un nodarbībām nonācāt pie secinājuma, ka tajos Dieva dotajos likumos, kā par tiem runā Bībele, kā Bībeles stāsts saka, ka Dievs tos ir devis Mozum savu laiku, ka šajos likumos, lai cik varbūt arhaiski tie ir noformēti, un lai cik pirmajā mirklī vecmodīgi tie šķistu, ka tomēr tajos ir iekšā kāda dziļāka gudrība, kuru mēs varam ieraudzīt un atzīt par labu esam. Bet ne tikai tas mūs vieno, šī kopīgā izjūta, kā mums būtu kopā jāsadzīvo šajā pasaulē, bet es domāju, ka mūs vieno arī dzan mūsu iekšējā izjūta par kaut kā augstāka esamību. Un es lietoju tieši šos vārdus kaut kas augstāks, jo agri vai vēlu, dzīvojot savu dzīvi, mēs sākam pamanīt, savā dzīvē kādas likumsakarības, mēs sākam novērtēt kaut kādus notikumus, mēs sākam aizdomāties par kādām norisēm, sākam brīnīties par to, nu kā tas tā var būt, kad notika tas un notika šis. Un agri vai vēl mūsos pamost šī izjūta, ka aiz visa tā, ko mēs redzam, ko mēs spējam saprast un izskaidrot, ka aiz visa tā ir vēl kaut kas augstāks, kas tā kā, nu nezinu, vada mūsu dzīvi, vai tam ir kaut kāds iespaids uz mūsu dzīvi, kuru mēs šo iespaidu šobrīd vēl nelīdz galam saprotam, bet mēs to jūtam. Nu lūk, un tad ir tā, ka dažādās tradīcijās to kaut ko augstāko apzīmē ar dažādiem vārdiem. Kristīgajā tradīcijā, latviešu valodā mēs lietojam tādu vispārīgu latviešu vārdu Dievs. Šis vārds Dievs ir latvisks izcelsmes un arī tiek attiecināts uz citām reliģijām un citām garīgām pieredzēm, bet kristietībā mēs arī šo vārdu lietojam. Mēs pie tā vēl nonāksim. Mums būs nākamā tikšanās reize, kur mēs par Dievu runāsim mazliet vairāk. Bet vispirms pamanīsim to, ka pirmkārt mūsos šī vispārējā izjūta, ka kaut kas augstāks eksistē, mūsos tāda izjūta ir vismaz lielākajā daļā cilvēku, un tā ir diezgan dabiska izjūta, kas mūsos parādās. Un otra lieta, ko secināsim mazliet iedziļinoties varbūt, ka mums katram ir savi priekšstati par to, kāds tas kaut kas augstākais varētu būt. Mums ir savi priekšstati, savi stereotipi, varbūt pat savi aizspriedumi. Jo tajā mirklī, kad kāds jums sāk kaut ko stāstīt par Dievu, mēs uzreiz tā iedomājamies, kaut kas nāk mums prātā, kā mēs iztēlojamies to, kas tas ir, kāds tas varētu būt, kā tas varētu būt saistīts ar mums, kādas sekas no tā varētu būt, ja mēs sāksim par to interesēties, mēģināsim nonākt kaut kādā saskarsmē ar to, ko lūk viņi sauc par Dievu. Mums katram ir savi priekšstati. Dažkārt, kā jau teicu, tie ir vairāk pārpratumi, dažkārt varbūt kaut kādas mūsu pašu iekšējās projekcijas.
Kādu laiku atpakaļ es lasīju vienu interesantu rakstu. Ir tāds portāls satori.lv, kur manu uzmanību piesaistīja, tas bija kāds dažus gadus atpakaļ, raksts ar nosaukumu par kristietību. Pārāk bieži tajā portālā tāda veida raksti neparādās, tas pievērst manu uzmanību. Domāju, jāieskatās. Autors izsaka savu viedokli par kristietību. Un cita starpā viņš izsaka savu viedokli par kristietības praktizētājiem, par kristiešiem, par cilvēkiem, kuri sevi sauc par kristiešiem. Tātad kompānija, kurai jūs grasāties pievienoties. Ne? Un viņš izsaka viedokli par diezgan jauniem cilvēkiem, kā viņš pats raksta no 18 līdz 35 gadiem. Es pieņemu, ka viena daļa jūs ietilpstat šajā kategorijā cilvēki no 18 līdz 35. Un viņš ir pārliecināts, šī raksta autors ir pārliecināts, ka cilvēkiem vecumā, vai specifiski kristīgiem cilvēkiem vecumā no 18 līdz 35, ir savi ļoti konkrēti priekšstati par to, kāds ir Dievs. Un šie priekšstati ir tādi. Un tagad citēju. Dievs viņu uztverē ir ļoti ierobežots, iekšējs sekls un brutāls tirāns. Turklāt vēl patoloģiski greizsirdīgs, ārkārtīgi egoistisks un visnotaļ alkatīgs. Tā par Dievu domā kristīgi cilvēki vecumā no 18 līdz 35. Tāds ir autora viedoklis. Un nelīdz galam ir skaidrs, vai autors kritizē šos cilvēkus, ka viņiem tāds viedoklis ir un ka tas viedoklis būtu aplams. Vai autors kritizē Dievu, ka Dievs patiešām varētu tāds būt. Ierobežots, sekls un brutāls tirāns, patoloģisks, greizsirdīgs, egoistisks un alkatīgs. Lai kādi būtu mūsu priekšstati, mums ar to pietiek. Normālā veidā mēs savu ikdienas dzīvi pilnīgi mierīgi varam dzīvot ar šo iekšējo izjūtu, ka kaut kas augstāks eksistē. Lai kādi būtu šie mūsu priekšstati par to Dievu. Mums pietiek ar dažām vadlīnijām, kā savā starpā sadzīvot, un mums pietiek ar to, ka kaut kas augstāks ir. Un ar šīm divām tādām izjūtām mēs lieliski tiekam galā ar savu dzīvi. Bet kristietība, redziet, nerunā tikai par Dievu vienu. Kristietībā vienmēr ir runa par vēl kaut ko. Kristietība neaprobežojas tikai ar parunāšanu par Dievu. Kristietībā, patiesībā, pat ja nesat to varbūt piefiksējuši un pamanījuši, centrālais tēls ir Kristus, no kā arī vārds kristietība. Kāpēc kristietība tik ļoti runā par Kristu? Kāpēc Kristus ir kristietības centrālais temats? Kas viņš bija? Vai kas viņš ir? Vai viņš bija kāds īpašs cilvēks? Vai kāds pravietis? Vai kāds skolotājs? Vai filozofs? Vai varbūt revolucionārs? Vai varbūt vienkārši kaut kāds blēdis, kaut kāds trakais? Vai varbūt vienkārši kaut kāds mītisks izdomājums? Nu, mazums ir visādu mītu, leģendu, stāstu, pasaku. Kāpēc Kristus? Beigās pasaulē, pat līdz Kristum, ir taču bijušas visādas reliģijas, visādi mīti, visādi svētie raksti, visādas ceremonijas, visādi rituāli. Visādas iespējas smelties dzīves gudrību, dažādi avoti. Kāpēc vēl pie visa tā klāt Kristus? Un kāpēc kristietība šo joprojām uztur spēkā? Un saka, ka tas joprojām esot aktuāli. Jaunajā derībā, kuru jūs esat sākuši lasīt, un esat jau
kaut kur tikuši tur. Jūs pamanīsiet, ka par Kristu runā un raksta kā par Dieva dēlu. Lai ko šis jēdziens arī mums nozīmētu? Dieva dēls. Vai Dievam bija arī meitas? Kāpēc par Jēzu tiek runāts kā par Dieva dēlu? Viņš, esot pestītājs, jeb glābējs, atkal, lai ko šis jēdziens mums izteiktu. Jaunajā derībā ir rakstīts, ka tie, kas tic Kristum, kļūstot par Dieva bērniem, lai ko šis vārdu salikums nozīmētu. Ticības apliecībā. Ticības apliecība ir teksts, starp citu, izdales materiālos šovakar ir ticības apliecības teksts. Ticības apliecība ir sens, ļoti sens teksts no kristietības pašiem pirmsākumiem, kur burtiski pārdesmit vārdos, pāris teikumos, pāris rindkopās pirmās kristiešu paaudzes ir mēģinājušas pateikt, kas tad īsti ir tas, kam mēs ticam. Nu tā ļoti esenciāli, tā ļoti, ļoti īsi. Kaut kādos sev zināmos jēdzienos, sev zināmos simbolos ir mēģinājuši pateikt, kas tad ir tas, kam mēs ticam. Ticības apliecībā ir vairākas ticības apliecības. Šī ir viena, kuru mēs mūsu draudzē parasti lietojam dievkalpojumos, kas ir ceturtdien un svētdien desmitos no rīta. Bet ir vēl viena ticības apliecība, kuru mēs lietojam svētdienās pulksten 12. Ticības apliecība, ja nemaldos tajā, nu, gan arī šajā konkrēti, kas ir jums rokās, tur tajā otrajā rindkopā, kur par Jēzu Kristu ir vairāk sacīts, tur ir teikts, ka viņš esot Dieva vienpiedzimušais dēls. Esot ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas. Ļoti savādi formulējumi, ļoti dīvaini formulējumi. Nelīdz galam saprotam formulējumu. Un izskatās, ka tas, kas toreiz pašos kristietības pirmsākumos tika uzrakstīts, lai paskaidrotu, kam tad mēs ticam, tad mūsdienās šis paskaidrojums prasās pēc paskaidrojuma. Ja? Jo viņš ir tik nesaprotams. Un tas ir, kur mēs arī mazliet iedziļināsimies vienā brīdī. Bet vairāk varbūt nākamreiz. Un tad savukārt tajā otrajā ticības apliecībā, kas jums nav izdalīta, tur ir teikts, ka viņš esot dzimis neradīts. No tādu akcentu. Viņš esot dzimis neradīts. Ar tēvu vienāds būtībā. Var sakot, par Jēzu Kristu ir izteikti visādi apgalvojumi. Un kristietība tos joprojām uztur spēkā. Kāpēc? Lai jums būtu mazliet interesantāk, izstāstīšu jums vienu piemēru. Vai jūs esat redzējuši bojevikus kādreiz? Jūs zināt, kas ir bojeviki? Nu, kādreiz viņus tā sauc, šodien laikam to sauc par action filmām. Ja? Bet es lietošu vēl to old schoolīgo, to veco laiku vārdu bojeviki. Ja? Proti, visiem šiem bojevikiem ir apmēram viena un tā pati struktūra. Ir labais puisis, vai ne? Tur Stallone, Švarcnēgers, tur tagad jau Stethems, lai gan tas arī vecs jau palicis. Ja? Es pat nezinu, kas tad mūsdienās vairs ir labie puiši. Var sakot, ir labais puisis, dzīvo mierīgu, labu dzīvi. Un tad vienā brīdī labajam puisim nodara pāri sliktie puiši, vai ne? Vai nu viņam pašam nodara sāpīgi, vai viņa ģimeni tur kaut kā tur kaut ko sliktu izdara, vai kādiem viņa draugiem, vai tur bērnam, vai sakot, slikt labajam puisim nodara pāri. Ko dara labais puisis? Labais puisis atnāk mājās, izlauž grīdā dēli, izvēl kārā savus automātus, savus granātus un visu pārējo, kas viņam tur paslēpts nebaltām dienām. Un viņš visu filmu iet un tā sakot, vāc nost, visus sliktos, vai ne? Tā ir? Tā ir. Viņš dodas glābt tos savējos. Filmas kulminācijā viņš saķers ar vissliktāko puisi, vai ne?
Bet tas vissliktākais puisis, kā jūs būsiet pamanījuši, ir mazliet nu, tāds, nu es negribētu teikt stulps vai tāds bremzēts, bet viņš parasti runā pārāk daudz tur filmas beigās, tas sliktais puisis. Tā vietā, lai vienkārši nošautu labo puisi uzreiz, tur tāds gārš, tāds monologs izvēršās. Un parasti tur kaut kas notiek, ka labais puisis vēl paspēja kaut ko izdarīt. Ja? Un filma beidzas ar to, ka sliktais puisis aiziet bojā, labais puisis ir uzvarējis. Un filma beidzās, ka labais puisis tāds asinīm notašķījies, ja, tur stāv bez maz vai līķu kaudzes vidū. Un mēs sakām, cik labi beidzās filma, labais ir uzvarējis, ja, taisnība ir uzvarējis un viss bija labi. Atpazīstat tādu struktūru bojevikos, ja? Lai par ko būtu filma, lai kāds būtu stāsts, struktūra ir viena un tā pati. Tas ir, kā mēs saprotam, labā cīņu ar ļauno. Tas ir, kā mūsu priekšstatos, ko nozīmē būt labajiem puisim, kas ir sliktie puiši, un ko nozīmē izglābt savējos, un ko nozīmē sadot sliktajiem puisim, un atjaunot kārtību, taisnību un visu to labāko, var sakot, šajā pasaulē. Un tagad iedomāsimies, ka šo struktūru mēs pārceļam, respektīvi šo izpratni par labo un ļauno, mēs pārceļam uz evaņģēlija notikumiem, tā kā jūs tos lasāt jaunajā derībā. Jo jaunā derība arī stāsta par labo puisi, tikai kā sauc labo puisi jaunajā derībā? Jēzus Kristus. Jēzus Kristus jaunajā derībā ir labais puisis. Viņš dziedina cilvēkus, viņš palīdz tantiņai pāriet pār ielu. Var sakot, viņš ir labais puisis, viņš mīl cilvēkus, viņš dara visu labu, viņš runā par mīlestību, viņš, nu var sakot, viņš ir labais puisis. Un tie no jums, kas zinat jaunās derības stāstu, esat dzirdējuši kādreiz, filmās redzējuši vai tagad lūk lasat jaunajā derībā, jūs zinat, ka labajam puisim nodara pāri. Vai ne? Labo puisi apcietina. Labo puisi nepaties apsūdz, ka viņš tur grasoties taisīt apvērsumu un revolūciju Romas impērijā. Nu, var sakot, viņu nepaties apsūdz, ka viņš esot pret Romas impēriju, pret imperatoru, un viņš esot jāsod ar nāvi. Viņu tur spīdzina, viņam tur reāli fiziski dara pāri, beigās viņu piesit krustā. Jo krusts ir Romas impērijā visnežēlīgākais soda veids, kas ir rezervēts nu, visbriesmīgākajiem noziedzniekiem. Vai sakot, labais puisis ir padarīts par vissliktāko noziedznieku, kāds vien var būt. Un krustā parasti sita tur tiešām kaut kādus absolūtos noziedzniekus un bandītus, vai nu tos, kuri reāli bija sacēlušies pret Romas impēriju, jo krusta nāve bija pazemojoša, parasti krustā piesita kailu vīrieti, kailu cilvēku tātad, viņš tur kailus karājās pie tā krusta. Krusta nāve bija ļoti mokoša un tāpēc ļoti biedējoša. Un cilvēks, kuru piesita krustā, nu, viņu vienkārši pienagloja pie krusta, ja? Izdzina naglas šeit rokās, nevis plaukstās, kādreiz mēs gleznās redzam, bet šeit zemāk. Tāpēc, ka ja iesit naglu plaukstās, tad vienkārši plauksta nenotur cilvēku svaru un tā nagla izrautos laukā. Nu, šeit vienkārši. Ja? Tāpēc romieši bija pamanījušies iedzīt naglu šeit, starp kauliem, un iedzīt tā, lai netiktu skarti lieli asinsvadi. Līdz ar to cilvēkam nu, kaut kāda brūce tur ir, protams, liela, bet viņš nenosiņo. Tas nav iemesls, kāpēc viņš nomirst pie krusta. Cilvēks pie krusta nomirst tāpēc, ka viņš karājās pienaglots, un viņa svars, viņam lauž rokas atpakaļ, un viņam saspiežās krūškurvis. Viņš nevar paelpot. Pareizāk sakot, viņš nevar ievilkt gaisu. Lai ievilktu gaisu, viņam ir jāpievelkās pie tām naglām, kas ir iedzītas viņa rokās, un jāatspiežās uz tās naglas, kas ir iedzītas viņa plauks kājās, pēdās. Tad viņš var ieelpot,
Bet tā kā tas rada briesmīgas sāpes, viņš to neiztur, viņš krīt atpakaļ un viņš var izelpot. Un ja viņš grib elpot, viņam šādā veidā ir visu laiku savas brūces, teiksim, tādā veidā, nu, tas milzīgas sāpes rada. Un rezultātā cilvēks vienkārši zaudē spēku, viņš vienkārši saļimst, un viņš sāk smakt. Viņš nevar vairs paelpot, viņam sāk krāties plaušās ūdens. Un viņš reāli noslīkst. Viņš noslīkst no iekšienes. Un zīmīgi, ka evaņģēlijos ir rakstīts, ka tad, kad romieši bija nosprieduši, ka Jēzus esot beigts tur pie krusta, tad viens no romiešiem esot iedūris šķēpu viņam sānos un esot iztecējis ūdens. Ja? Šķēps pārdūra plaušas un iztecēja tur sakrājies ūdens. Nāve pie krusta ir briesmīga nāve. Pazemojoša, sāpīga un biedējoša. To nodarīja labajam puisim. Un vēl pie tam viņu pirms tam spīdzināja, viņu sita ar pletnēm, ar romiešu pletnēm, kas bija savītas ādas sloksnes, kur parasti galā iesēja vai nu kaut kādus kaulus vai kaut kādas dzels bumbiņas, lai trieciens pāršķeltu ādu un radītu lielākus ievainojumus. Tiek nodarīts pāri labajam puisim. Tas piederās pie evaņģēlijas stāsta. Bet jūs zināt, tie, kas esat redzējuši filmu par Jēzu vai lasījuši evaņģēlijas, jūs zināt, ka evaņģēlija nebeidzas ar Jēzus nāvi. Evaņģēlija turpinās ar to, ka pēc trim dienām, kad Jēzus ir nomiris, notiek kas? Tas, ko evaņģēlija sauc par augšām celšanos. Un brīnumainā kārtā labais puisis atnāk atpakaļ. Un mēs taču zinām, kas notiek, kad labais puisis atnāk atpakaļ. Viņš taču atnāk uz mājām, izlauž grīdā dēli, izvelk savus automātus un granātus un vienkārši iet un vāc nost visus sliktos. Tas nozīmē, ka saskaņā ar mūsu loģiku, ja labais puisis, kuram ir tik ļoti nodarīts pāri, pēc augšām celšanās atgriežas atpakaļ, ir skaidrs, kam tālāk ir jāseko. Tur mācekļi jānoliek pie vietas, kuri pameta viņu un aizlaidās. Romiešu karavīri ir jānovāc, kuri viņu reāli pienagloja pie krusta. Poncijas Pilāts ir jānovāc, tas Romas impērijas atbildīgais pārvaldnieks, kura pārziņā bija visa okupētā Izraēlas teritorija, Palestīnas teritorija toreiz, jo viņš reāli šo spriedumu pasludināja. Var sakot, visi tur būtu jānovāc, jo tas ir, ko labais puisis dara. Bet tie no jums, kuri esat redzējuši filmu un vai esat lasījuši evaņģēlijas, jūs zinat, ka tā nenotiek. Labais puisis ir atnācis atpakaļ, bet viņš nenovāc tos visus sliktos. Vēl vairāk tajos augšām celšanās aprakstos jaunajā derībā mēs varam lasīt, tur ir tāda epizode, mācekļi ir sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, viņiem ir baili, ka arī viņus var apcietināt, kā šī noziedznieka līdzgaitniekus, un pēkšņi tur ir teiks, Jēzus parādās viņu vidū, viņi ir izbijušies, bet izbijušies ne jau tāpēc, ka spoki ieraudzījuši, bet viņi ir izbijušies tāpēc, ka, kā jau mēs konstatējām, mēs visi zinām, kas notiek, kad labais puisis atnāk atpakaļ. Un mācekļi zina, ko viņi ir nodarījuši labajam puisim. No viņa atteikušies, viņu pametuši, viņu atstājuši. Viņi tajā brīdī izbīstās, jo viņiem ir skaidrs, ko Jēzus tūlīt darīs. Bet milzīgs ir viņu pārsteigums un milzīgs ir lasītāja pārsteigums, kad labais puisis saka viņiem šādus vārdus. Nebīstieties, miers ar jums. Tātad, es neesmu nācis jūs nogalināt, es neesmu nācis jums atriepties. Labais puisis ir atnācis atpakaļ, bet neatriebjās. Turpina, konsekventi turpina būt labais puisis. Tādējādi apliecinādams, ka
tā mīlestība, kuru viņš centās realizēt, kuru viņš iemiesoja, kuru viņš izrādīja, ka tai mīlestībai neviens neko nevar nodarīt. Ka tā ir tāda veida mīlestība, kuru nevar iznīcināt, atcelt, sagandēt, ka tā pārvērstos par kaut ko ļaunu un sliktu. Labais puisis līdz galam apliecina savu mīlestību. Otrs piemērs, lai jūs arī labāk saprastu, par ko ir stāsts, būtu drīzāk piemērs, nu ne tik daudz no bojevikiem, bet varbūt no mums zināmākas pieredzes, vecāku un bērni. Kad bērni ir mazi, viņi raugās uz saviem vecākiem, kā uz dievu, varētu teikt tā. Tāpēc, ka mazais bērniņš pats neko nevar izdarīt, viņš ir absolūti atvērts saviem vecākiem, vecāki viņam ir glābējs, viņam vecāki ir dievu vietā. Viņš ir absolūti atvērts, viņš ir absolūti atkarīgs no vecākiem. Bet bērniņam ir jāaug, viņam ir jākļūst pieaugušākam, patstāvīgākam, nobriedušākam, jāspēj pašam tikt galā ar dzīvi. Lai viņš to psiholoģiski varētu izdarīt, viņam vienā brīdī ir jāatraisās, lēnām, lēnām jāatraisās no saviem vecākiem. Tas visspiltāk izpaužās patsmitnieka gados. Sākot ar 13, nu jau varbūt pat 12 vai pat 11, 12, 13, 14, 15, respektīvi tāds diezgan garš nenoteikts periods, kad bērns sāk izrādīt protestu. Viņš protestē pret saviem vecākiem, jo viņa uzdevums ir no viņiem atraisīties psiholoģiski, emocionāli, lai viņš varētu kļūt par patstāvīgu cilvēku, patstāvīgu personību. Un tas ir laika posms, kad šī jaunieša acīs vecāki ir stulbi, viņi neko nesaprot un vispār lieciet mani mierā, un vecāki teiks balts, viņš teiks melns, vecāki teiks tev jāmācās, viņš nemācīsies, viņš darīs visu, lai sāpinātu savus vecākus, citiem vārdiem, lai emocionāli savus vecākus nogalinātu. Pārnestā nozīmē. Jo viņam ir jātiek no viņiem emocionāli vaļā, viņam ir jāpliecina, ka viņam viņus nevajag, ka viņš pats var. Tas notiek patsmitnieku gados. Ja jūs esat gājuši tam cauri, vai ja jums ir bērni šajā vecumā, un jums liekas, ka jums viņi jāved pie psihiatra, jo viņi ir nevaldāmi, viņi ir šaušalīgi, tad ir tieši otrādi, jūs varat būt priecīgi, jums ir veselīgi bērni. Ja? Jo viņi dara tieši to, kas viņiem bija jāizdara. Ja viņi to patsmitnieka gados nedara, tas nozīmē, viņi ir aizkavējušies savā attīstībā. Tad viņi to darīs, būdami 30 gadnieki, 50 gadnieki un tā tālāk. Un tas izskatīsies vēl briesmīgāk un tiks praktizēts nevairs uz vecākiem, bet neret uz vīru vai sievu vai kādiem citiem viņiem nozīmīgiem cilvēkiem. Lielākā kļūda, ko izdara vecāki, diemžēl, viņiem ir sajūta, ka bērns viņus neciena, un tas tā arī, protams, ir, un viņi par to apvainojas, un viņi sāk represēt šo bērnu, viņi sāk tur tiešām viņu vest sazin kur un mēģina ar viņu darīt sazin ko, bet tas nav tas, kas viņiem ir jādara. Ja vecāki ir veselīgi, viņi saprot, ka bērns iet cauri šim atraisīšanās procesam, un tas, kas mums kā vecākiem ir jādara, ir vienkārši šis viss jāpacieš, un vienkārši jāturpina viņam apliecināt savu mīlestību. Vienkārši nav jārēģē uz šiem viņa gājieniem, protams, robežām ir jābūt, kārtībai ir jābūt, bet nav jāpadod šīm provokācijām, nav jāapvainojas, nav jāmēģina viņam atriepties, bet ir vienkārši jāiztur šis periods un jāturpina apliecināt mūsu bērnam mīlestību. A lielākā daļa mēs to nespējam, mēs tur pa vidu noraujamies, sabeidzam attiecības savā starpā ar bērnu un tā tālāk. Bet ja mēs to izturam, skat, paiet daži gadi un pēkšņi viņš ir normāls. Vairs nerunā pretī
domā kā pieaudzis, runā kā pieaudzis, uzvedās kā pieaudzis. Ja? Tad, draugi, tas, ko mēs redzam evaņģēlijas stāstā, ir kaut kas ļoti līdzīgs. Un tagad attiecināsim to uz cilvēku attiecībām ar Dievu. Jo redziet, kas ir tas, kāpēc kristietība tik ļoti uzsver Kristus personu? Tāpēc, ka vārdu salikums, starp citu, Jēzus Kristus, nav vārds uzvārds. Tas tik bieži tiek lietots kopā, Jēzus Kristus, ka rodas izjūta varbūt, ka tas ir vārds uzvārds. Tāpat kā Kaspars Simonovičs, Jānis Bērziņš, Jēzus Kristus, tas nav vārds uzvārds. Mēs runājam par cilvēku vārdā Jēzus, par kuru tiek sacīts, ka viņš bija Kristus. Jo vārds Hristos jaunās derības valodā nozīmē izredzētais. To pašu nozīmē ebreju vārds Mešiah, Mesija. Jēzus ir Kristus, Jēzus ir Mesija, Jēzus ir izredzētais. Tas ir, kā par viņu domā, viņa laika sekotāji. Viņš ir izredzētais. Par ko ir stāsts? Proti, to mēģina vēlāk kaut kā aprakstīt un izteikt vārdos pirmā kristiešu kopiena. Tā sajūta ir, ka šeit mēs satikāmies nevis vienkārši ar cilvēku, ar puisi no Nācaretes ciema, bet šeit mēs satikāmies ar cilvēku, kurā mēs ieraudzījām paša Dieva tuvumu. Mēs šajā cilvēkā, aiz šī cilvēka, caur šo cilvēku piedzīvojām paša Dieva klātbūtni. Tas starojums, tā enerģija, tā mīlestība, tā būtība, kuru mēs piedzīvojām, kad bijām kopā ar Jēzu, ir tāda, ka mēs saprotam, tā ir paša Dieva klātbūtne. Tāpēc visi šie apgalvojumi, ka Jēzus ir Dieva dēls, ka viņš ir dzīmis, neradīts, respektīvi, lai uzsvērtu, ka Jēzus būtība ir paša Dieva būtība. Ka Jēzu no Nācaretes mēs varējām piedzīvot paša Dieva klātbūtni, paša Dieva attieksmi. Ka tajā, ko Jēzus mācīja, kā viņš runāja ar cilvēkiem, kā viņš attiecās pret cilvēkiem, ko viņš darīja cilvēkiem, ka tieši tajā mēs varējām piedzīvot Dieva būtību. Kāds ir Dievs? Citiem vārdiem sakot, kristietība uzsver, ka ja mēs gribam kaut ko zināt par Dievu, mums ir nevis jāfantazē, kāds viņš varētu būt, bet mums ir jālasa evaņģēlija, mums ir jāraugās uz Kristus personu, uz viņu raugoties, mēs uzzināsim, kāds ir Dievs. Un tagad, draugi, atgriežamies atpakaļ pie maniem piemēriem. Dievs ir tāds, kurš mīl cilvēkus. Dievs ir tāds, kurš apliecina savu mīlestību līdz galam. Dievs ir tāds, ka pat ja mēs spļaujam viņam acīs, gribam viņu nogalināt un vienā brīdī piesitam krustā, Dievs negrasās mums atriepties, viņš negrasās mums darīt pāri, viņš negrasās mums darīt ļaunu, viņš iztur un apliecina mīlestību līdz galam. Vienā brīdī, ja mēs to aptveram, ja mēs to saprotam, tas radikāli izmaina dzīvi. Tas radikāli izmaina to, kā mēs sākam domāt par sevi, kas mēs esam. Kā mēs sākam domāt par šo dzīvi, kuru mēs dzīvojam. Kā mēs sākam redzēt pasauli, kurā mēs dzīvojam. Kā mēs sākam domāt par to, kāds ir Dievs un kā viņš pret mums attiecās. Tas radikāli maina dzīvi. Šim stāstam par Jēzu Kristu, par viņa nāvi pie krusta un augšām celšanos, tur ir divas medaļas puses. Tā vienas medaļas puse
ir nepatīkama. Tā medaļas puse runā par cilvēka vardarbību. Tā medaļas puse rāda, ka mēs jebkuru varam piesist krustā. Visnevainīgāko, vislabāko cilvēku, vislabāko puisi mēs varam vienkārši piesist krustā. Un tur atklājas cilvēka vardarbība, tur atklājas tas, ko sauc par grēkāžu mehānismu. Es nezinu, vai esat dzirdējuši par grēkāžu mehānismu, bet varbūt esmu to jau kādā brīdī izteicis vai nē, piedodiet, ja atkārtošos, bet ideja ir tāda, ka tad, kad sabiedrībā, nu visur tur, kur ir cilvēki, cilvēku kopienā, tur, kur visur ir cilvēki kopā, un mēs ilgstoši esam spiesti būt kopā, brīžos, kad rodas spriedze, tad tā tendence ir, ka tā spriedze tā aug un tā sabiezē, ka vienā brīdī neviļus mēs atrodam savā vidū kādu, kurš mums visiem vienprātīgi sāk krist uz nerviem. Un visiem vienprātīgi sāk likties, ka ja ir kāds vainīgais pie visa šī, tad tas ir viņš, šis cilvēks. Un tiklīdz kā tā vienotība ir radusies, ar to cilvēku ir cauri. Viņš tiek marginalizēts, viņš tiek izstumts, viņš tiek vienkārši izmests laukā. Dažkārt nogalināts vēstures gaitā. Tas ir viens milzīgs mehānisms, kurš funkcionē draugi visos līmeņos. Sākot ar ģimeni, sākot ar darba kolektīviem, sākot ar draugu vidi, beidzot ar sabiedrību, visos līmeņos. Šis grēkāžu mehānisms ir tik dabisks mums, ka viņš izpaužās visur nemitīgi. Tur, kur veidojas spriedzes, tur agri vai vēdu parādās kandidāts grēkāžu pozīcijai. Parasti grēkāzis ir cilvēks, kas ir nedaudz atšķirīgs no vidusmēra. Nu vai nedaudz vai radikālāk, bet viņš ir cilvēks, kas ir atšķirīgs no pārējiem, kaut kādā veidā. Viņam var būt citādas krāsas, viņam var būt cita orientācija, viņam var būt kaut kāds fizisks defekts, viņš var būt ar kaut kādām īpatnībām, respektīvi, ja vidusmērs ir puslīdz vienāds un viens no viņiem ir atšķirīgs, tad šo atšķirīgo pārējie var pieņemt, var tolerēt, viņš ir mūsējais, bet tiklīdz kā radīsies spriedzes situācijas, viņš būs numur viens kandidāts, lai viss teiktu, ja nebūtu viņa, mums klātos labāk. Un, kā jau teicu, tie mērogi ir ļoti lieli, tie var būt atsevišķi indivīdi, bet tās var būt arī sabiedrības grupas. Katrā laikmetā, katrā sabiedrībā ir arī cilvēku grupas, kuras tiek vainotas pie tā, ka mums slikti klājās. Un šodien nebūtu nav atšķirīgi. Ja? Arī šodien mums parādās dažādi kandidāti, dažādas grupas, kuras mums ir ļoti liels kārdinājums vainot tajā, kāpēc mums slikti iet. Tad lūk, Kristus krusta nāve izgaismo šo grēkāžu mehānismu. Tā parāda šo procesu. Ir tāds teologs Richards Rohrs, kurš saka, ka mēs esam vienīgā reliģija pasaulē. Viņš runā par kristietību. Mēs esam vienīgā reliģija pasaulē, kura pielūdz grēkāzi kā savu dievu. Un pielūdzot grēkāzi, mēs pakāpeniski mācāmies pārstāt šo grēkāžu mehānismu lietot. Jo Kristus pie krusta ir nemitīgs atgādinājums, ka mēs spējam nogalināt jebkuru, pat visnevainīgāko. Mēs esam uz to spējīgi. Un ļoti interesanti, ka Bībelē, un tur ir dažādas grāmatas, jūs esat šobrīd kaut kur evaņģēlijos visticamāk, bet pašā jaunās derības noslēgumā ir Jāņa atklāsmes grāmata. Tāda. Ar visādiem pravietojumiem un visādiem tādiem jocīgiem stāstiem un simboliem.
Un par Jāņa atklāsmes grāmatu tur cilvēki parasti tur safanojās, ka tur visādas zīmes esot izstāstītas, kā tur pasaulies bojā un tā tālāk. Nav stāsts par to, bet tur ir viena tāda epizode, tāda vīzija, kur grāmatas autors saka, es redzu tādu vīziju, kā debesīs ērceņģelis Mihaēls, jeb visu eņģeļu vadonis, tad visu labo spēku pārstāvis, cīnās ar sātanu, ar ļaunuma iemiesojumu. Ja? Sātans kā ļaunuma iemiesojums. Viņš redz tādu vīziju, kā debesīs šie divi cīnās. Un sātans tiek uzvarēts, un sātans tiek no debesīm izmests laukā un nomests uz zemes. Un mirklī, kad sātans nokrīt uz zemes, grāmatas autors saka, es dzirdēju balsi, kas sauca, lūk, pestīšana ir atnākusi. Glābšana tā tad ir atnākusi. Mēs esam izglābti beidzot. Varētu domāt, nu gan jocīgi, sātanu nomet no debesīm uz zemes, un tā saucās glābšana. Kur ir tā glābšana? Tā glābšana, draugi, ir tajā. Atkal simbolos runājot. Dievs mūsu priekšstatos kur mājo? Debesīs. Un mums par Dievu ir ļoti pretrunīgi priekšstati. Mums brīžiem liekas, ka Dievs ir labs, bet brīžiem mums liekas, ka viņš ir slikts. Brīžiem mums liekas, Dievs mūs mīl, bet brīžiem mums liekas, Dievam nav nekāda problēma mūs nosūtīt uz elli. Brīžiem mums liekas, ka pie Dieva mēs varam vērsties, lai viņš mums palīdz. A brīžiem mums liekas, ka viņš mūs reāli soda. Un viss sliktais, kas ar mani notiek, ir Dieva sods. Citiem vārdiem, mums ir pretrunīgs priekšstats par Dievu. Mums ir tāds deformēts priekšstats par Dievu. Mums Dievs ir vienlaikus labs un ļauns mūsu priekšstatos, dabiskajos. Dievs ir vienlaikus labs un ļauns. Tad redziet, draugi, tā vīzija saka, un Jēzus dzīve to parāda, stāsts par krusta nāvi parāda, ka tas ļaunums tiek izdzīts no debesīm un nomests uz zemes, respektīvi. Cilvēks nonāk pie sajēgas, ka Dievā nav ļaunuma. Ļaunuma nav debesīs. Ļaunums nav Dievā. Ļaunums ir mūsos. Tie esam mēs, kas esam vardarbīgi, tie esam mēs, kas esam spējīgi darīt viens otram pāri, tie esam mēs, kas esam spējīgi nogalināt jebkuru. Un kā mēs to dažkārt daram? Mēs aizbildināmies ar Dievu. Mēs sakam, Dievs man teica, vai Dievam gribās to, vai Dievam nepatīk šitie, un Dievam gribās vispār tā. Mēs aizbildināmies ar Dievu. Mēs ierakstam paši, ieprojicējam paši Dievā savu destrukciju. Un tad aizbildināmies ar šo Dievu tēlu un daram savas ļaunās lietas. Bet īstenībā Dievs ir mīlestība. Tā ir fundamentālākā atziņa jaunā derībā. Dievs ir mīlestība, viņš ir tīrs, viņš ir brīvs no ļaunuma. Ļaunums ir mūsos. Un tā ir tā Kristus dzīves nāves, šī viņa krusta nāves tā nepatīkamā puse, kuru apzināties nemaz nav tik viegli. Kā es esmu ļauns? Es varu būt ļauns? Nu es jau neesmu tik slikts. Bet, draugi, mūsos katrā ir ļaunuma potenciāls. Un iedodiet tikai apstākļus, un tas izlīdīs ārā. Vienkārši iedodiet apstākļus. Nolieciet cilvēku noteiktos apstākļos, ļaunuma potenciāls izpaudīsies. Ir vesela virkne visādi psiholoģiski eksperimenti veikti ar cilvēkiem, kuri paši saka, ka viņi ir pacifisti, viņi tur mīl cilvēkus un tā tālāk un visu. Un viņus noliek noteiktos apstākļos, un viņi ir spējīgi uz šaušalīgām lietām. Un to mēs varam redzēt viscauri cilvēces vēsturē. Kā visnotaļ izglītot, visnotaļ inteliģenti cilvēki, kuri klausās klasisko mūziku un iet uz baletu, var mierīgi strādāt koncentrācijas nometnē un vienkārši raut kloķi un dedzināt cilvēkus. Ja? Bez problēmām. Cilvēkā ir ļaunuma potenciāls, kuru noteiktos apstākļos mēs esam spējīgi realizēt un atrast jebkuru iegansu, jebkuru attaisnojumu. Bet
Un te ir Kristus dzīves otra puse. Dievs iztur šo mūsu darbošanos. Viņš iztur to līdz galam un pacietīgi apliecina, ka cilvēki, tu varbūt esi brīžiem stulps, tu brīžiem esi vardarbīgs, bet tas nemaina manu mīlestību pret tevi. Tas ir atkal jāsaka, kā labi vecāki spēj izturēties pret saviem bērniem. Un vecāki mīl savus bērnus, lai par ko viņi būtu kļuvuši. Vecākiem varbūt sāp sirds par to, ka viņu dēls vai meita ir kļuvis par noziedznieku un tā tālāk. Viņiem sāp sirds, bet viņi mīl savus bērnus, jo tie ir viņu bērni. Un tas ir tieši tas pats, ko Jēzus dzīve, ko Kristus parāda, kāda ir Dieva būtība. Dievs ir mīlestība. Lai kādi būtu mūsu līdzšinējie priekšstati par Dievu, Kristus dzīve izaicina šos mūsu priekšstatus. Tā atklāja patiesību, Kristus dzīve atklāja patiesību par mums, uz ko mēs esam spējīgi, un tā atklāja patiesību par Dievu. Nav vairāk vairs, ko varētu izdarīt, lai Dievs varētu apliecināt savu mīlestību. Tas ir absolūti līdz galam. Ja? Ja kāds cilvēks apgalvo, ka viņš tevi mīl, un tu viņam dari pāri tik tālu, ka viņš ir gatavs nomirt tevis dēļ un vienalga apliecināt savu mīlestību, tālāk jau vairs nav kur iet. Viņš ir apliecinājis savu mīlestību līdz galam. Līdz ar to neviens cilvēks nevar pateikt, nē, bet man liekas, ka Dievs mani tomēr nemīl. Nē, viņa attieksme pret cilvēku ir labvēlīga absolūti līdz galam. Un tas maina dzīvi. Un tieši šis pavērsiens domāšanā, uztverē, saprašanā ir tas, kas izmaina cilvēku dzīves. Un tāpēc jaunā derība saka, ka tā ir glābšana. Tādā nozīmē tā ir pestīšana. Mēs vairs nemaldāmies paši savos murgos. Mēs sākam redzēt lietas un sākam uzticēt savas dzīves Dievam. Mums vairs nav jābaidās, mums vairs nav jāslapstās, mums vairs nav jāsaraujās katru reizi iedomājoties par Dievu. Bet mēs zinām, Dievam ir labs prāts pie manas dzīves. Padomājiet par to, pameditējiet par to, pafantazējiet par to, aizdomājieties līdz tam. Un tas patiešām var izmainīt mūsu dzīves. Tas pats Richards Rohrs saka tā, no kurienes rodas tas dažkārt tas grēkāžu mehānisms. Man liekas, to gan es runāju tur vienā brīdī, kad par baušļiem runājam, par iekāri. Ja? Richards Rohrs saka, tas, ko mēs darām, mēs salīdzināmies viens ar otru. Mēs kopējam viens otru. Tas ir cilvēka dabā. Ja? Mēs kopējam. Mēs tātad salīdzinām, mēs kopējam, mēs sākam konfliktēt, jo man kārojās to pašu, ko viņam. Man viņam tāds telefons, viņam tāda, tur, atcerieties, bija mums te diskurs par kaimiņiem, ja, kas tur dzīvo, par kaimiņa sievu. Ja? Un tad mēs sazvēramies, tad mēs sarīkojam sazvēristību. Mēs tik ļoti gribam to kaut ko dabūt no tā tuvākā, ja? Ka mēs izdomājam visādas gājienas, mēs uztaisam kaut kādu sazvērestību. Un tad mēs nosodam to cilvēku, un tad mēs viņu novācam no ceļa. Ja? Tad mēs esam dabūjuši to, ko gribējuši. Tas bija tieši tas, kas notika ar Jēzu. Jēzus, šis labais puisis, nu ko tad viņš darīja? Viņš tiešām labi attiecās pret cilvēkiem. Viņš mācīja labas lietas, viņš palīdzēja, viņš bija laipns un žēlsirdīgs un tā. Un tajā, ka viņš bija labs, uz viņu skatījās viņa laika reliģiskie vadītāji. Tā laika reliģiskās autoritātes. Un viņi redzēja, cik viņš ir atšķirīgs. Mēs mācām vienu, a viņš māca kaut ko citu.
Un turklāt, ko cilvēki pavelkās uz viņu? Cilvēki iet viņam līdzi, cilvēki tur bariem pulcējas ap viņu. A mēs? A mēs jūtamies apdraudēti šajā brīdī. Ja? Tātad mēs salīdzinām savu pozīciju ar Jēzus pozīciju un mums sāk nepatikt tā dinamika. Cilvēki vairs neklausās uz mani, viņi iet līdzi kaut kādam Jēzum, kurš tur stāsta par mīlestību un blā, blā, blā. Un mums tas sāk nepatikt, mums tas sāk krist uz nerviem. Un mēs to gribam paciest aizvien mazāk un mazāk, un mēs sākam domāt, kā viņu varētu dabūt nost no ceļa. Jo viņš traucē mums realizēt mūsu kaut kādas ambīcijas. Ja? Un tad mēs izdomājam, ot varētu viņu apsūdzēt, ka viņš tur ir dumpinieks un vēl kaut kas, un vienkārši iebāst viņu rīklē tur Romas impērijai. Lai Romas impērija viņu tur sagremo. Un tas ir tas, ko viņi izdara. Viņi uztais sazvērestību, viņi atrod viltus lieciniekus, viņi nepaties apsūdz, viņi aizved, viņi dabon to, ka Jēzus nonāk pie Poncija Pilāta, kas ir, kā jau teicu, Romas impērijas pārvaldnieks tajā teritorijā. Un viņi izdara spiedienu uz Poncija Pilātu. Viņš tā kā jūt, ka kaut kas tur nav tīrs, viņš tā kā jūt, ka nav labi. Viņš tur ir mazliet parunājis pats privāti ar Jēzu, viņš saprot, ka tās ir tāds viņu štelles, ka ar Romas impēriju tam nav nekāda sakara. Viņš saka, viņš vēl mēģina kaut kā tur atrast izeju. Viņš saka, klausieties, nu svētki tuvojas. Ja? Tur nāk liela jūdu svētki. Viņš saka, nu svētki tuvojas, nu parasti es kādu apžēloju. Ja? Nu gribat apžēlošu viņu? Nē, viņu nē. Ja tu viņu atlaidīsi, mēs pasūdzēsimies imperatoram, ka tu esi bijis te uz vienu roku ar viņu, jo viņš taču ir dumpinieks un grib gāst imperatoru. Un Poncijas Pilāts padodas šim spiedienam, viņš padodas šai manipulācijai, un tur ir tāda aina, kur ir iegājusies tautā, mēs zinām šo teicienu, mazgāt rokas nevainībā. Ja? Esat dzirdējuši. Tad epizode, kur Poncijas Pilāts iznāk publiski pie tautas, un mazgā rokas un saka, nu, šī cilvēka asins tad lai paliek uz jums. Es jums savu piedāvājumu izteicu, es gribēju viņu atlaist, jūs teicāt nē. Nu, viņš tā kā mēģina vēl atmazgāties, ja, Poncijas Pilāts. Bet patiesībā viņš ir šo lēmumu pieņēmis un viņš atdod Jēzu nonāvēšanai. Nu, lūk, tas ir tas stāsts. Un šo stāstu kristietība atkārto atkal un atkal un atkal un atkal. Bet redziet, ir viena problēma. Vienā brīdī kristietība kļūst par oficiālu reliģiju. 4. Gadsimta sākumā tas notiek. Kristietība kļūst par oficiālu Romas impērijas reliģiju. Kristietībai tiek piedāvāti tempļi, kristietībai tiek piedāvāti priesteri, priesteru, teiksim, pārkvalifikācija notiek, viņi no pagānu, teiksim, priesteriem, viņi var kļūt par kristiešu priesteriem. Vai sakot, kristietībai tiek piedāvāti baigie labumi, kur kristietība varētu nostiprināt savas pozīcijas. Un kristietība ļaujās tam. Un kristietība kļūst par Romas impērijas oficiālo reliģiju, kristietība dabon visus labumus, ko piedāvā impērija. Tā nostiprinās institucionāli un visādi citādi. Un kas notiek, kad cilvēki iegūst vāru, kad viņi nostiprina savas pozīcijas? Institūcijai rodas tieksme pašsaglabāties. Viņai rodas tieksme gribēt izdzīvot par katru cenu. Un notiek, ka dažkārt vēstures gaitā, ka mēs esam arī liecinieki, kristietība aizmirst pati savu dziļāko būtību, savu dziļāko principu. Un sāk rīkoties tikpat destruktīvi, tikpat ļauni, kā visi citi. Un to neredz un pati ir akla iepretim tam. Un rīko krusta gājienus, rīko raganu prāvas, nogalina cilvēkus Dievu vārdā, faktiski dara visu to, kas ir ļauns, un mēģina pateikt, ka mēs to daram Jēzus vārdā. Ja? Bet tur no Jēzus nav ne smakas piedošana,
Tur no Kristus principa nav absolūti nekā, tur ir tikai čaula palikusi, satura vairs nav. Bet par laimi evaņģēlijā tas stāsts ir Bībelē, to no turienes neviens nav izņēmis ārā. Un kamēr šis stāsts tur ir, tajā ir potenciāls laik pa laikam mainīt lietas. Un tāpēc, ja jūs skatītos uz Kristīgās baznīcas vēsturi, jūs ik pa laikam redzētu tur reformācijas. Jūs ik pa laikam tur redzētu atjaunošanās procesu, kur viss ir aizgājis absolūti grīstē. Un tad nāk kaut kāda cilvēka un nāk jauna kustība, kur saka, tam ir jāpieliek punkts. Mēs esam aizgājuši prom no evaņģēlija būtības. Evaņģēlija būtība ir šī, Dievs mīl cilvēkus. Un sākās lielā jēzga un pirmos protestētājs parasti novāc. Bet, ja tas vilnis ir aizgājis, to reformācija nevar apturēt un atkal evaņģēlijs tiek izcelts gaismā un baznīca atkal mazliet atjaunojas un atkal dara to, kas viņai ir jādara. Jāsludina par to, ka Dievs ir labs un Dievs ir mīlestība. Un atkal ar laiku ieslīgs tādā pašapmierinātībā un atkal viss aiziet pa pieskari. Ja? Un tādi cikli, mēs esam liecinieki tādiem cikliem un uzrāvieniem, kur cauri laikiem baznīca nes šo evaņģēliju vēsti, bet viņai ļoti grūti dažkārt ar to iet. Ja? Bet tas ir tas, kāpēc Kristus tur ir un kāpēc viņš ir centrālais stāsts kristietībā. Ja jūs nezināt visu šo par Kristu, tā nav kristietība. Jūs varat runāt par Dievu, jūs varat runāt par visādām ceremonijām, rituāliem, visu, ko vien gribat. Ja jums iztrūkst šīs izjūtas un izpratnes par to, ko nozīmē Kristus dzīve un kādas divas fundamentālas patiesības tā atklāja par mūsu potenciālo ļaunumu un spēju darīt pāri viens otram un Dievu mīlestību līdz galam, ja šīs izpratnes mūsos iztrūkst, mēs nevaram sevi identificēt ar kristietību. Tad tā nav kristietība. Tad tā ir kaut kāda veida reliģija, bet tā nav kristietība. Kristietības būtība ir Kristus personā, tajā, ko viņš ir izdarījis. Un vēl viens ļoti nozīmīgs aspekts, kas Kristus personā atklājas, ir nevainīga cilvēka ciešanas. Jo tad, kad cieš cilvēki, tad atkal tā dabiskā izjūta ir bijusi. Nu, laikam jau viņš ir vainīgs par kaut ko. Nu, Dievs viņu par kaut ko soda. Tas bija tieši tāpat arī toreiz, kad Jēzu apcietināja un piesita krustā. Cilvēkiem bija sajūta, nu, ja jau viņu piesita krustā, ja jau viņam tik slikti iet, nu, acīm redzot, viņš to bija pelnījis. Dievs viņu soda, Dievs viņu ir pametis, Jēzus bija vainīgs. Bet Jēzus dzīve parāda, ka tad, kad cilvēki cieš, viņi nevienmēr viņi ir pie tā vainīgi. Dažkārt cilvēki cieš, un viņos nav vainas. Tie var būt visvisādi blakus apstākļi, bet nevis cilvēks ir vainīgs pie tā, ka viņam slikti klājās un viņš cieš. Un šī doma ir diezgan tāds nopietnas pienesums reliģiskajā un filozofiskajā vidē pasaulē. Ja? Jo līdz tam, Tam cilvēki uzskatīja, ka ja kāds cieš, nu viņš ir Dievu sodīts, jo tas ir, ko Dievs dara. Ja? Viņš soda cilvēkus un tā tālāk. Nē, Dievs ir labs, viņam ir vislabākie nodomi, un Dieva nolūks ir mums palīdzēt, dzīvot mūsu dzīvi. Lai cik brīžiem tā grūta būtu, viņš vēlas mums palīdzēt mūsu dzīvi nodzīvot pēc iespējas jēdzīgāk, pēc iespējas labāk. Par to visu vairāk mēs runātu nākamā reizē pie tēmas par Dievu, kādi tad ir mūsu priekšstati par Dievu un kādā veidā tad Kristus izaicina šos priekšstatus un kas ir tas pozitīvais saturs šajā jēdzienā Dievs, kuru mēs tur beidzot varam sākt ieraudzīt tāpēc, ka mēs zinām, kas notika ar Jēzu un kā viņš izpauda Dievu būtību. Vai jums ir jautājumi? Vai jums
apmēram ir nojausma, ko es izstāstīju nu pat. Es pieņemu, ka tas varbūt nav tik vienkārši un saprotami, lai gan es ceru, ka līdzība ar Bojeviku un līdzība ar mūsu pusauģu dzīvi mazliet paskaidro vienkāršā veidā visu to. Bet es tiešām gribētu cerēt, ka šobrīd, kad jums kāds stāstīs vai pieminēs Jēzu Kristu, ka jums būs skaidra tā doma, ka viņa lielākais pienesums, jeb tas, kas bija viņa būtība, ka caur viņa personību Dieva tuvums tā paredzams. Un tas, ko cilvēki ieraudzīja, bija, ka Dievs ir mīlestība. Nesajaukta, nesamaisīta, nesabendēta, nepretrunīga, patiešām labvēlīga attieksme pret cilvēku. Un šo stīgu savā dzīvē uzķert, nu, tas nozīmē ļoti daudz, kam mūsu iekšējā attieksmē pret realitāti izmainīties. Un kā jau to mēģināja pasacīt, dzīves kvalitāte no tā var ļoti, ļoti mainīties. Tik radikāli. Jā, ka jaunās derības autori to dažās vietās saka, nu tas bija tā, šī atskārsme, tas bija tā, ka mēs bijām tā kā no jauna piedzimuši. Nu, no, ja likās, ka pirms tam mēs vienkārši dzīvojām kaut kādā tumsā, kaut kādās ilūzijās, kaut kādos murgos, tad no tā brīža ir sajūta, mēs esam jauni cilvēki. Pilnīgi citādākām acīm mēs skatāmies uz pasauli. Nu labi, vai jums ir jautājumi? Droši. Jā. Par ko? Par to, ka tā kā bērns ir atpalicis, ja viņš tā kā neizrāda naidu, pubertātes vecumā, kad kuriem vecāk. Vai tam ir zinātnisks pamatojums? Jā, ir avots. Jā, ļoti konkrēts avots ir, piemēram, grāmata, slavenā Riharda Rudzīša grāmata, Bendas meitiņa un viņas tēvs. Tur Rudzītis runā par šo upura trīsstūri, upuris, vajātājs un glābējs. Ļoti precīzi apraksta šo mehānismu un runā par šo bērna, to, ko psiholoģijā sauc par individuāciju, par bērna atraisīšanos no vecākiem. Un apraksta to, kādā veidā tam ir jānotiek. Tas ir viens ļoti konkrēts avots. Bet es domāju, ja jūs ierakstītu Google, piemēram, ja, individuācija vai lūk šī pati bērna atraisīšanās no mātes un tēva vai vecākiem, jums arī Google izmestu ārā ļoti daudz avotus, kur šīs stadijas par bērna attīstību, tai skaitā pusauģu gadiem, būtu aprakstītas. Tas nav nekāds tāds noslēpums. Tas diezgan vispār zināma lieta. Vēl kādi, droši? Jā. Excellent. Lūk, vienīgais cilvēks, kurš ir izlasījis šo lapiņu. Arī pārējie ir izlasījuši. Jā. Jā. Lieliski, lieliski jautājumi, draugi. Jāņa evaņģēlijā, trešajā nodaļā, ir apmēram tāda doma, tāds teksts, tāda pasāža, ka Kristus nav nācis pasauli tiesāt, bet pasauli atpestīt. Bet šī ir tā tiesa, ka gaisma ir nākusi pasaulē, bet cilvēkiem tumsa ir bijusi mīļāka par gaismu. Vārds tiesa jaunās derības valodā ir vārds krisis, no kā vārds krīze tiek atvasināts, no kā vārds kritērijs tiek atvasināts. Citiem vārdiem sakot, ja mēs piemēram, šeit klātesošie, būtu ļauni,
vārdarbīgi, agresīvi cilvēki un nepazītu nekādu citu savu stāvokli. Un piepieši mūsu vidū parādītos Kristus ar savu mīlestību, ar savu līdzcietību, ar savu iejūtību. Mēs piepieši saredzētu lielo disonansi starp mums un viņu. Mums piepieši parādītos kritērijs, kā vērtēt sevi. Jeb tā viņa piesauktā gaismas metafora. Ja jūs dzīvojat istabā, kurā vienmēr ir tumšs, vienmēr logi ir aiztaisīti ar slēģiem, jums ir viens uztvers veids, kā jūs vērtējat savu telpu, kurā jūs atrodaties. Tiklīdz kā jūs attaisat logus, atverat aizkarus, ļaujat gaismu ieplūst, jūs pēkšņi redzat, pāc, tur ir putekļi, tur kaut kas kādreiz izlīs, tur aizmirs āboli, tas ir sapuvis, tur kaut kāds mušas savairojušās. Jūs pēkšņi sākat redzēt lietas, kuras pirms tam neredzējāt. Tas ir tas, par ko runā ticības apliecība, ka Kristus atnākšana kļūst par kritēriju. Un mēs sākam skaidri redzēt labo un ļauno. Un nav runa par to, ka ir kaut kādas atsevišķas kategorijas ar rīcībām, kuras tagad tur pēc pilnas programmas par viņām samaksāsim. Bet runa ir par mūsu dzīvi, kā mēs to dzīvojam. Konstruktīvi vai destruktīvi, ārdoši vai mīloši, iejūtīgi vai vienaldzīgi. Respektīvi, runa ir par tādu principiālu mūsu dzīves izvērtējumu, par spēju sākt redzēt. Tas ir, ko nozīmē kritērijs, tas ir, ko nozīmē tiesa. Tā nav tāda juridiska tiesa, kā mums galvā šis vārds ieskanās tagad, ka tur tagad vienu nabadzīņu paņem un tad nu viņam nolas sarakstu visu, ko viņš tur slikti izdarījis un iemet viņu ellē. Ja? Bet runa ir par šo kritērija parādīšanos, kas līdz tam nebija iespējams, jo vienkārši bija tumšs. Un vienā brīdī ieslēdz gaismu kāds. Un tu pēkšņi, ups, ja? Tas ir tas. Vai es atbildēju uz jautājumu? Okay. Vēl apustulis. Apustulis ir... Par apustuļiem sauc Jēzus vistuvākos sekotājus. Mēs varētu sacīt, ir mācekļi, kas ir tāda plašāka auditorija. Ir, nu, teiksim tā, ir Jēzus sekotāji. Mēs evaņģēlijos lasām, tur ir tūkstošiem cilvēku dažkārt. Bet tad ir jēdziens mācekļi, kuru attiecina uz Jēzus vistuvāko mācekļu pulku, uz tiem 12 viņu vistuvākiem sekotājiem. Tad varētu sacīt, ka šim vārdam māceklis, kas ir latviešu vārds, tas sinonīms ir vārds apustulis. Tie ir tie viņa vistuvākie sekotāji. Tie ir apustuļi. Kristietība, vai jūs to domājat tai kontekstā ar to jēdzienu vienpiedzimušais? Vienpiedzimušais tādā nozīmē, ka ekskluzīvi Jēzū mēs ieraudzījām Dieva būtību. Tas ir, ko kristietība mēģina pateikt. Jo, redziet, mums jāzina mazliet fons, jeb konteksts, pirmā gadsimta Palestīnas teritorija, okupēta no Lielās Romas impērijas. Romas impērija ļoti multikulturāla, multireliģiska, kultu, reliģiju, sludinātāju uz katra stūra. Nu, apmēram tā kā lielveikalā tu ieeji, nu, viss, ko vien tu var gribēt. Ja? Tad, lūk, kristietība saka, visā šajā piedāvājumā, kas mums te ir bijis, ko mēs te esam redzējuši, mēs sakām to skaidrāko Dieva būtību. Mēs ieraudzījām Jēzu no Nāceretes. To mēģina pateikt šis vārds vienpiedzimušais. Nav 10 izpausmes Dieva, nav 50 Dieva izpausmes. To vistīrāko veidu mēs ieraudzījām Jēzu Kristu. Tas ir, ko kristietība mēģina pateikt. Polemizējot vienkārši ar sava laika kontekstu, kurā tas piedāvājums ir radies.
saprotiet pareizi, tas nav mēģinājums objektīvi novērtēt visu cilvēces vēsturi, visas iespējamās reliģijas. Tas nav filozofisks, nu kā lai to pasaka, universāls filozofisks apgalvojums. Tas ir tāds realitātē bāzēts apgalvojums. Ziniet, atkal, piemērs triviāls, bet ja jums ir blakus jūsu mīļotā meitene, jūs taču varētu teikt, klau, nē, nu tu jau esi tīri glīta, bet ja mēs tā sarīkotu konkursu un tādus objektīvus kritērijus nospraustu, nu tad zini, varbūt atklātos, ka tu esi kaut kur, nu tā, 50-niekā pirmajā varbūt iekļautos, ja? Nu, pasarg Dievs, jūs viņai šitā pateiksiet, ja? Jūs viņai teiksiet, tu esi visskaistākā. Un nebūs melots, jo jums viņa ir visskaistākā. Tā ir šajā brīdī vismaz. Jūsu dzīves visskaistākā, labākā pieredze. Tāpēc jūs teiksiet vislabākos, skaistākos vārdus. Un tas ir tieši tas pats, kā kristietība mēģina definēt izjūtu attiecībā uz Kristus personu. Tas ir kaut kas, kas mums ir atvēris acis uz to, kas ir Dievs. Tāpēc mēs runājam par Kristu kā par Dieva dēlu, vienpiedzimušo dēlu, ar tēvu vienādu būtībā, viņā mēs ieraudzījām Dievu tuvumu. Mēs jau šodien, 2000 gadus pēc tām, zinām tur pasaules vēsturi, zinām tur austruma reliģijas, šādas reliģijas, mēs jau tā kā tiešām domājam, ka neitrāli varam izvērtēt kaut kādas lielumas. Un sakam, nē, nu, ziniet, Jēzus jau īstenībā bija ļoti līdzīgs Budam, ja? Vai Buda tur bija nu, ļoti līdzīgs Konfūcijam, ja? Nu, šis tas ir mazliet pārspīlēt. Ja? Mēs tā kā iedomājamies, ka spējam distancēti, objektīvi novērtēt. Bet nealosimies, mums katram ir mūsu individuālā pozīcija. Jau kaut kādā veidā iezīmēta, iekrāsota. Mēs nevaram objektīvi novērtēt lietas. Mēs spējam viņus arī subjektīvi vērtēt. Un te mēs sastopamies ar ļoti konkrētu kristietības formulētu izjūtu iepretim Jēzumu. Un tas, kas ir mūsu uzdevums šajos vakaros un vispār dzīvē, mūsu uzdevums būtu nu, mēģināt saprast, vai tas, kā kristietība izjūt pasauli, izjūt Dievu, izjūt Kristus personu, kā kristietība saredz lietas, vai tas tā kā rezonē manī, vai nerezonē. Vai varbūt man liekas nevis Ieviņa ir visskaistākā sieviete, bet man jau liekas, ka Anniņa ir visskaistākā sieviete. Ja? Un tā ir mūsu izvēle, mūsu brīvu cilvēku subjektīvu izvēle. Ja? Nu tā. Jautājumi? Droši. Tas, ka tu teici, viņš sēdās pie labās rodas, tas ir jautājums, kā pie mēģinās jau bija kas cits, vai tas domās, kā otrais aiz. Precīzi. Antīkajā pasaulē, un te redziet, varbūt nākamā reizē mazliet vairāk par ticības apliecību un to problemātiku, ticības apliecībā tiek lietoti sava laika jēdzieni, sava laika simboli un priekšstati. Un mēs runājam, draugi, par pasauli pirms 2000 gadu, par antīko pasauli, kur, ja ir valsts, ja ir impērija, ja ir monarhija, tad tronī sēž valdnieks. Viņš ir kārtības iemiesojums, viņš ir varas iemiesojums. Labajā pusē no viņa sēž cilvēks, kuram monarhs ir uzticējis absolūti visu to pašu varu, izņemot to, ka viņš nav monarhs. Ja? Un tas ir tieši tas, ko šis apzīmējums sēdies pie tēva labās rokas mēģina pateikt. Mums ir darīšana ar Dieva būtību. Ja? Tāpēc viņš sēž pie tēva labās rokas. Ja? Trešajā reizē, kad mēs runāsim par svēto garu, mēs parunāsim par to mazliet dīvaino trīsvienības konceptu kristietībā. Jo kristietība, kā jūs zināt, nerunā vienkārši par Dievu. Viņa runā par Dievu
trīs personās – tēvs, dēls un svētais gars. Ja? Tāpēc tie tēli ir tādi mazliet mulsinoši, ja? Jo tur ir jātiek galā ar trim kaut kādiem dieva aspektiem. Ja? Tāpēc ir pēkšņi tēvs un pēkšņi ir dēls, kurš sēž pie tēva labās rokas. Bet ideja ir tikai pateikt to būtību. Jēzus ir dievs. Viņā atklājas paša dieva tuvums. Ja? Tas ir tas, ko šie konkrētie vārdi ir pasacīti. Un ar tādiem atšifrējumiem, ja, mums tur ir jāsaskaras tajā ticības apliecības tekstā nevienu reizi vien, ko nozīmē uzkāpis debesīs. Kas tas pa formulējumu? Kur tad viņš uzkāpa debesīs? Cik tālu? Kilometru? Divus? Piecus? Desmit? Par ko ir stāsts? Un tur mēs, kad runāsim par Bībeli savukārt, tur mēs runāsim par to, kā senais cilvēks iedomājās, kā ir veidot šī pasaule. Un viņa priekšstats bija pilnīgi citādāk nekā mūsdienās. Un tas senais cilvēks to savu domu mācēja taču izteikt tikai tādos vārdos un tādos priekšstatos, kas bija viņa rīcībā. Un mūsu rīcībā ir citi priekšstati jau šodien. Un tāpēc mums tos senos tekstus ir ļoti grūti saprast, jo mēs viņus lasām burtiski ar 21. Gadsimta cilvēku acīm. Bet viņus nedrīkst lasīt burtiski. Tur ir pilnīgi citas jēgas iekšā. Bet par to vairāk, kad būs runa par Bībeli. Vēl kādi jautājumi, atziņas? Mums vēl ir laiks. Droši. Jā, ka tas ļaunums tiek izmests no debesīm un nomests uz zemes, jā. Jā, nu atkal jāsaka tā, lai kādus tēlus, lai kādas metaforas mēs izvēlētos, mēs saprotam, ka ļaunuma problemātika lielā mērā saistās ar cilvēka brīvību. Mēs neesam marionetes, kuras Dievs vienkārši raustais stritīšiem. Mūsu rīcība nav determinēta, nav noteikta visos sīkumos. Mums ir dota brīvība. Mēs esam radīti tādi, kuri spējam izdarīt brīvu izvēli. Un patiešām līdz galam nu, nosacīt savā, teiksim, eksistences līmenī, līdz galam brīvu izvēli. Ja? Un, diemžēl, tas ietver sevi risku. Jo tu vari izdarīt labu kaut ko, un tu vari izdarīt kaut ko ļaunu. Un tur ir risks, bet tas risks attaisnojas ar to, ka šī ir pasaule, kurā pastāv brīvība. Un tā pati brīvība, kura pastāv mūsu, kā cilvēku sabiedrības vidū, draugi, tāda pati brīvība pastāv visos līmeņos. Piemēram, kāpēc ir bijusi iespējama no tādas zinātnes, no tāda evolūcijas viedokļa, kāpēc ir iespējams, ka eksistē cilvēks? Tāpēc, ka sākotnējā gēnu materiālā ir ielikta brīvība. Tur ir iespēja mutācijām, tur ir iespēja eksperimentēšanai, tur ir iespēja, ka tur kaut kas pēkšņi pārliks kaut kādu burtiņu tajā salikumā. Un pēkšņi radīsies mutācija. Un tas radīs vēl kaut ko. Un skat, mēs esam šodien tādi, kādi mēs esam. Bet, draugi, jūs zināt, piemēram, ka atliek nomainīties tur kaut kādiem XY gēniem un piedzimst cilvēks ar Dauna sindromu. Un tā ir mutācija gēnu līmenī, un mums ir darīšana ar cilvēku ar Dauna sindromu. Tas ir nosacīti blakus efekts no brīvības. Ja? Gan tādā bioloģiskā nozīmē, gan tādā ētiskā nozīmē. Ja? Un ar to ir jārēķinās.
jautājums jau ir, ko mēs iesākam ar šo. Ja? Problēma nav pašā faktā. Problēma ir, kā mēs uztveram šo un ko mēs ar to iesākam. Tā ir tā lielā problēma. Ok, labi. Nu, es nelīdz galam spēju saprast, ko jūs domājat ar vārdu aizsardzību un tā. Labi, es jums izstāstīšu vienu citu piemēru, kuru jūs varbūt labāk uztversiet. Krustiņš kaklā. Ja? Krustiņš kaklā. Taču simbols taču aizsargā, vai ne? Ja vēl iesvētīts krustiņš kaklā, tad jau vēl vairāk aizsargā. Un varbūt pat varētu teikt, kamēr nav iesvētīts, neaizsargā, bet kad ir iesvētīts, tad nu toči neaizsargā. Ja? Un tu vienkārši viņu uzliec ap kaklu, un tu vienkārši izej ārā no mājas, un tu zini, viss būs kārtībā. Atcerieties, bija tāda aktimela reklāma, kur bērniņš, kas ir iedzēris aktimela, atrodas tādā burbulī, viņš var zēmi ēst un ko visu darīt. Viņam tur nekādi mikrobi nelīp, nekas nenotiek, jo viņš ir aktimela burbulī. Ja jūs runājat par šo aktimela burbuli, tad man jūs ir jābēdina. Ja. Man jūs tad ir jābēdina. Šāda burbuļa, šāda maģiska burbuļa nav. Ne aktimelam, ne krustiņam. Ja. Piedošanu visi tie, kuri varbūt cerēja. Vēl vairāk piedošanu, šāda aktimeļa burbuļa efekta nav arī laulībām baznīcā. Vēl jau vairāk piedošanu tie, kuri cerēja. Ja? Citiem vārdiem sakot, nav maģisku rituālu, kuri automātiskā veidā ietin tevi kaut kādā burbulī. Ir pozitīvie efekti no tā, kā es mēģināju teikt. Ja cilvēks dzīvo ar ticību un pārliecību, ka Dievs ir labs, ka viņš mūs mīl, tam ir savi pozitīvie efekti mūsu attieksmē pret dzīvi, mūsu savstarpējās attiecībās. Bet, draugi, ja jums būs apendicīts, viņš būs jāizgriež. Jūs varēsiet krustiņus karināt un varēsiet nekarināt. Ja apendicīts būs, viņš būs jāizgriež fiziski ķirurgam laukā. Ja? Nav kaut kādas tādas maģiskas formulas, kurā ietīties kā burbulī un tev ir veiksies dzīvē, ir neslimosi, ir vispār visu. Ja? Svētīts vēl pie tam. Ja? Tīru svētīt ūdeni, dzeriet vairāk. Ja? Piedošana par šādu varbūt mazliet nu, ironiju vai kaut kā tā. Ja? Pozitīvie efekti ir, atgriežoties pie krustiņa. Krustiņa uzdevums ir būt par simbolu, kurš atgādina man to, kas es esmu un kas ir Dievs. Krustiņa uzdevums ir būt par simbolu kristīgai vēstī. Es varētu pārlasīt Bībeli katru dienu un man vajadzētu to darīt, bet viens krustiņš ir ļoti spēcīgs atgādinājums visam tam stāstam. Ja, tas tāpat kā kādreiz, nu jums taču ir jūsu pieredze ar jūsu mīļoto cilvēku, vai ne? Bet dažkārt jūs nesājat līdzi sev makā savu mīļotā cilvēku fotogrāfiju. Ja? Kāpēc? Tāpēc, ka šī fotogrāfija, paskatoties uz viņu, jūs aktualizējat sevī visu to skaisto pieredzi, kas jums bija. Un jūs uzturat tādā veidā šo pieredzi sevī spēkā. Tas ir precīzi tas pats ar krustiņu.
Tas ir precīzi tas pats ar ikonām, ar svētbildēm, ar visām kaut kādām šādām lietām. Ja? Viņas nedarbojas maģiskā līmenī, viņas palīdz cilvēkam uzturēt viņa ticību, viņa attiecības, jā, attiecības ar Dievu. Ja jūs meklējat burbuļus, šeit viņu nav. Labi. Vēl viens īsts, es saprotu, ir absolūti šoks. Auditorijā klusums iestājies. Ja? Cilvēki domā, bāc, tā prieš kam es te nāku? Ja? Aizsardzības, ko nebūs? Ja? Labi, draugi, paldies jums. Nākam otrdien 7:00.